Šie četri jaunieši ir raidījuma degpunktā regulārie skatītāji. Viņus interesē viss, kas saistīts ar glābēju, mediķu un policistu darbu. Lai palīdzētu bērniem kaut uz brīdi iejusties ārstu lomā, mums talkā nāk eksperts pirmās palīdzības jautājumos – dākteris Haralds Lučkovskis un Lele, ko mediķi sauc par Anniņu. Bet pirms praktiskās lekcijas bērni paši pamēģina sniegt palīdzību cilvēkam, kuram apstājusies sirds. Pāris neveikli piegājieni un ir skaidrs, ka jāļauj Haraldam turpināt. Šajā situācijā saprotat, ka viņš ir bez samaņas jāsauc palīgā. Ļaujam, palīgā, nākiet šurp, nestāviet, nākiet šurp, jo es jums lūkšu izsaukt ātro palīdzību. Bet kamēr jūs man nākat, es pa to laiku jau varu izdarīt kaut kādas blakus lietas. Un tas ir ļoti svarīgu cilvēka funkciju pārbaudīt, vai viņš elpo. Jā, tas ir ļoti svarīgi. Un kā mēs to darām? Tad nometamies ceļos un noliekot roku uz pieres un otru roku, faktiski otru rokas divus pirkstus zem apakšžokļa, atgāžot galvu, paceļot zodu, noliecamies un neilgāk par 10 sekundēm pārbaudam elpošanu. Ja cilvēks neelpo, nekavējoties rīkojamies, līdz atbrauks ātrā palīdzība. Mēs uzreiz uzsākam netiešo sirds masāžu, ko centās puļķis bišķiņ rādīt. Cik veiksmīgi, teikšu, daļēji veiksmīgi, jo viena bija tu patiesībai, ko izpildīja, laikam, Ņikītais sapratējis. Ja? Tāpēc, ka ir jāspiež krūšu kurvis. Ja? Ko izpildīja blakus, nu, tas tā kā faktiski ir pie aizliegtajām darbībām, bet uz vēderu mēs vairs nespiežam. Tātad kāda ir pareiza rīcība ārkārtas gadījumos, kad apstājusies sirds un elpošana? Spiežam tātad uz krūšu kurva viducītī un ar pareizi roku kustību, tātad abām divām rokām noliekot krūšu kurvi. 30 reizes, ko arī zināja Ņikīta, mēs izpildam šīs te netiešās sirds masāžas. 3, 4, 5, 6, 7. Pēc šādām 30 masāžām, kas tad būtu jādara tālāk? Jāveic elpināšanu, jo šajā gadījumā atceraties, viņš arī neelpoja. Un tas ir atkal rokas pieres, divi pirkstu zem zoda, atgāžam galvu atkal tāpat, kā tas bija pašā sākumā pārot muti. Bet lai tagad notiktu veiksmīga elpināšana, aizspiežam nāsis. Un ar savām lūpām, aptverot cietušā lūpas, izpildam divas elpināšanas. Ko tālāk? Turpinam jau zināmās lietas. Rokas uzkuru un izpildam šīs. Dakteris Haralds nu jau pēc lekcijas vēlreiz aicina bērnus pamēģināt savus spēkus atdzīvināšanas tehnikā. Nometies uz ceļiem, bet no sāna, reku nāca te tuvāk, jā, vo, un tagad liet uz krūti, stop, pasties, masēt vajadzētu nevis ar plaukstu, bet reku ar šo te daļu, tas nozīmē tev, ka šādi tev būtu jāuzliek. Ieslidin pirkstu šumācē, ļoti labi rādīja, nu, kur ir tie pirkstu, vo, noliecies virsū, i, nu, tas jau būs pieaugušs cietušākās spēks, bet redzat, jau tāpat jau sanāca tū tam, ko mēs gribētu redzēt. Progress ir acīm redzams, kaut gan šī lēle domāta pieaugušos varam un iespiest krūšu kurvi līdz vajadzīgajam dziļumam ir grūti, tomēr tas nenozīmē, ka šīs iemaņas nevar noderēt praksē. Jāsaka tā, ka izvērtējot šo spēku, kādu varētu būt šiem te, nu, 11-gadīgiem bērniem, domāju, laikam nebūtu man īsti ticības, ka būtu reāla jēga šim te darbībai. Bet es gribētu teikt to, ka nevajag aizmirst, ka dažādas slimības negadījumi notiek ar viņu vecuma vienaudžiem. Un šajā gadījumā parasti jau, kā paskatāmies, ir dažādi negadījums. Viņi arī ir blakus, ne jau pieaugušais, zinošais. Un te, nu gan, viņu spēks būs pietiekošs arī veikt šīs darbības ar viņu vienaudzim. Ja tomēr bērni nonāk situācijā, kad jāpalīdz pieaugušajiem, ir viena lieta, ko var darīt vienmēr. Palīdzēt cietušajam ieņemt tādu pozu, lai viņš neaizrītos ar mēli. Roku cel augšā, jā? Labi. Paņem tagad to tālāko roku. Cel to pāri, jā. Rekuši, vai es pielicis teikt klāt. Nu, tagad to kāju celī liec. Nē, tālāko kāju. Tālāko. O! O, ļoti labi. Ja es tev bišķi palīdzēšu, lai viņu vairāk saliek. Un tagad tavs uzdevums, reku, spiedu šito pusi. O, jūs redzējāt, viņš arī pieaugušu onkulu varēja pārlikt uz sāniem. Un varbūt tās tas nav īpaši kvalitatīvi, bet tas ir daudz labākā neko neizdarot. Pēc visām procedūrām aktīvākais no četrotnes Ņikita atzīst, ka ārstu darbs nav tik viegls, kā izskatās no malas vai rāda filmās. Bet tās viņu visticamāk neatturēs izvēlēties tieši šo profesiju. Pārējie visticamāk tomēr dzīvē darīs ko citu, jo jau pieskaršanās gumijas lēlei viņiem nelikās pārāk aizraujoša nodarbe. Agris Blumfelds, Juris Tēvāns, Degpunktā.